dažādos startautiskos turnīros un tā laika PSRS čempionātu un kausa sacensībās. Vivien Lee, Motkine, Kanāda. Irdības. Tas skaitās kā viens priekšmets. Katra vālītes sver 150 grami. Ar šiem 150 gramiem kopā 300 gramiem meitenē ir jāmanipulē, jāizmet, jāsatver, jāatzīmē dzīvnaviņas asimetrijas, mazos aplīšus un vēl dažādas citas kustības. Jāmet ir lecienos, riskos, jāizpild fundamentālās grupas. Un izpildot dažādas mākslas vingrošanas elementus savā vingrojumā, vālītēm, kā priekšmetam, ir nemitīgi jābūt kustībām. Jāzīmē ir vai no aplīši, vai vienkārši kādas citas asimetriskas vai dzirdnamiņas. Deju soļos, kā jau jūs dzirdējāt iepriekš rīta cēlienā, stāstīju deju soļos, ir nepieciešama priekšmetam atbilstošās fundamentālās grupas klāt.